Re! Viss ēters ir te! Viena piektā daļa no visiem krāpšanas gadījumiem, kas nonāk policijas redzeslokā, ir saistīta ar preču pirkšanu un pārdošanu, veicot priekšapmaksu. Viena liela daļa tieši šo krāpšanas veidu notiek pērkot preci no privāta personas, pamatā sociālajos tīklos. Cilvēks samaksā par preci, gaida, kad kuģers piegādās vai pārdevējs atvedīs, un tā arī paliek gaidot. Krāpnieks sako līdz tirgus tendencēm, tirgojot aktuālās sezonas preces. Piemēram, šobrīd topā ir malka, briketes vai granules. Krāpnieki tirgojas gan kā privātpersonas, gan izveidojot internetu veikalus. Jūs iegādājaties apkures materiālus it kā ārvalstu internetu veikalos. Nu, protams, tā prece arī netiek piegādāta. Lielākoties ārvalstu internetu veikalos iepērkot cilvēks pērk pietiekami lielos apjomos. Līdz ar to tās iegādes summas ir 10 tūkstoši, tātad 15, 20, 25 tūkstoši eiro. Policijā stāsta, krāpnieki gandrīz vienmēr strādā pēc vienas schēmas. Viens ir cena un otrs ir steidzamība. Tās ir abas divi faktori, uz kuriem faktiski iekrīt lielākā daļa cilvēku. Jūs uzrunāt cena, tas ir viens. Un otrs ir, ka es saku, ka šī cena ir pieejama ļoti īsu brīdi, tāpēc, ka man ir ļoti daudz klientu, kuri vēl šo te preci, līdz ar to jums jāpieņem lēmums tūlītās. Krāpnieki izmanto cilvēku domāšanas sistēmas kļūdas, ir ātrā un lēnā sistēma, tiek darīts viss, lai pircējs domātu ātri. Lēnā ir, kas saistīta ar loģisko un kritisko domāšanu, ka mēs sākam analizēt faktus, jā, un tāpatās kā matemātikā, ja mums jāizrēķina uzdevums, jāpriekina finanses, tur ienākumi, izdevumi, tas ir lēni, jā. A te ātri tur pēdējās dienas piedāvājums, tur rītā jau beidzās. Eksperti aicina pirms pirkuma veikšanas pārbaudīt atsauksmes par pārdevēju. To var droši izdarīt, ievedot veikala nosaukumu mājaslapā trustpilot.com, savukārt mājaslapā Scam Advisor var noskaidrot, cik sen veikals izveidots. Ja nesen, tad jau ir aizdomīgi. Priekšapmaksa ir tas, kas jau tomēr radā aizdomas. Un ja mēs runājam par malkas vai apkures materiālu piegādi, visticamāk tomēr būtu nepieciešams maksāt tajā brīdī, kad viņi tiek piegādāti. Jo tad jūs varat pārliecināties arī par šī kravas kvalitāti. Lai mazinātu iespēju uzķerties uz krāpnieku internetu veikaliem, ieteicams datorā un telefonā bez maksas uzstādīt CERT.LV izstrādāto DNS ugunsmūri. Ja mēs zinām par kādu krāpniecisku resursu, mēs viņu liekam šī DNS mūrī pēc iespējas ātrāk. Šobrīd krāpniekiem īpaši aktuāli ir Ziemassvētku dāvanu tirgošana, izmantojot tieši tādas pašas schēmas, kā pārdodot apkurs materiālus. Ulds Birziņš, Igors Stāds, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.